Jauks stāsts. Latvijas hokeja nākotne satikusies ar Latvijas basketbola spožo tagadni. Dallasā. Palūkojiet šo bildi. Tā ir U18 izlase, kas šajās dienās, šajās nedēļās aizvadīs pasaules čempionātu U18 hokeja izlasēm. Mēs spēlējam elites divīzijā. Turnīrs notiek Amerikā, Teksasā, Teksas štats, Dallas. Tas ir tieši turpat, kur, nu kā jau mēs sapratām pēc fotogrāfijas, atrodas arī Kristaps Porziņš. Viņš ir apdāvinājis mūsējos, savējos un novēl, protams, veiksmi. Paldies arī Mārtiņam Porziņam, jo visticamāk ne jau pats Kristaps domāja par to, viņam jādomā par spēlēm, bet kopumā Porziņa ģimenes fonds, ja tā var teikt, un tā arī ir, ir šādā veidā nodevs sveicienus, sportiskos sveicienus mūsu U18. Svarīgs turnīrs, jo pēc šī turnīra viena daļa pārdomās dzīvi, vieni noteikti turpinās hokeju spēlēt, un vēl kāds droši vien vispār negribēs hokeju vairs netūmā redzēt. Bet tas jau ir stāsts par apstākļiem, ko mēs nevaram ietekmēt. Pasaules čempionātā, hokeja čempionātā, kas notiks Latvijā, grib skatītājs, nu, organizātori, tas nozīmē Latvijas puse, ir tā kā uzrunājusi Latvijas valdību, Latvijas hokeja federācija ir uzrunājusi Latvijas valdību un saka, nu varbūt jūs varētu līdz 2660 skatītājiem uz katru spēli atļaut, apmeklēt tādā veidā, ko nozīmē tādā veidā. Nu, te ir zemteksts, starp rindām varat izlasīt. Tas nozīmē, ka vajag naudu. Naudas kā vienmēr ir par maz, lai cik arī valdība dot. Šim pasākumam naudas vienmēr būs par maz. Ja, lai iekšā skatītājs, tad kaut ko var izcelt blakus. Ja? Nu, attiecīgi, šobrīd droši vien kā ar visām potēšanām un vakcinācijas tempiem, fonā šis jautājums tiks kustināts gan slēgtajās, gan atklātajās ministra kabineta sēdēs. Un, tas nozīmē, ka Latvijas hokeja federācija cīnās par naudiņu, kas viņiem pietrūkst. Jo tāpat vien, ja jau viss ir tik skaisti, tad ievērojam vakcinācijas gan tempus, gan pandēmijas kontekstu un neko nedaram. Vienkārši sarīkojam pasākumu, bet sarīkot var tikai tad, ja ir nauda. Ja naudas mazliet ir par īsu, tad, nu, lūk, ir šādas diskusijas, aizmirstot par visām veselībām, par kaut ko tādu, kas var ietekmēt cilvēku ikdienu. Nē, nu, vismaz 2660 skatītājs. Nu, labi, lai ir. Ir himna pasaules čempionātam, nu, tas ir normāli, jā, jebkurā pasākumā vajadzīga ir himna. Ir himna, ko sacerējuši astronauti. Un, protams, tur video ir daudz skaistāks varbūt par pašu dziesmu, taču ko mēs varam saprast, kas ir laba dziesma, slikta. Viss dziesmas ir melodisks, attiecīgi par godu un prieku, kā sauc šis pasākums. Mēs arī dziedam, un šo melodiju var sūtīt gan uz Eirovīziju, un tikpat labi tā var arī būt citu čempionātu himna, jo kopumā raksturo kaut kādā mērā kāda pasākuma garu. Video formātiņš pasvītro īpaši ģimenes lomu, un par to mēs arī priecājamies, ka latvieši ir pratuši ne tikai uztaisīt skaistu dziesmu, bet arī pasvītrot ģimenes lomu, piemēram, jaunajā hokejistā. Ja, tad jaunais hokejists bez ģimenes, nu nekā, jo gan tēvam ir jāmaksā par formu, gan mātei jāvadā ar termos krūzīt blakus kaut kur viņu uz treniņiem. Tā kā šis pasākums arī šādā veidā izceļas. Nu, protams, kur ir himna, tur blakus arī ir kas? Monēta. Jums liekas, kāda monēta? Jā, par godu pasaules čempionātam ir iznākusi monēta. Es salīdzinošu uzreiz, iedošu jums tādu saspēli, jo 2006. Gada pasaules čempionāts, ko rīko Latvijas hokeja federācija kopā ar prezidentu Kiro Ligmanu, arī tur bija monēta, tikai tas mačs ir tāds. Šobrīd Kalvītis ir uzlicis 5 dolāru monētu pret Ligmana vienu latu. Tātad 2006. Gadā bija viens lats, šobrīd Kalvītis ir uztaisījis 5 dolāru monētu. Kāpēc dolāru? Nav svarīgi, bet droši vien, ka tāda pasaulē finanšu situācija. Tad Kalvītim ir zelts, Kiravam bija sudrabs. Nu, kas labāks? Nu, paši saprotiet, ko padomē Kalvītis. Diametrs. Kalvītim mazāks, Kiravam bija lielāks. Jā, 18 mm pret 38 mm. Tirāža, Kalvītim atkal mazāk, jo Kalvītim 500. Nu, tas ir šis čempionāts, 500 monētas tikai ir saražotas vai izkaltas. Kiros bija dāsnāks, 5000. Cena, nu, te Aigars ir atvēzējies. Cena ar 5 dolāru monētu 349 eiro.
30-40. Nu, tāpēc, ka tirāža maz, loģiski. Ja? Savukārt šobrīd tirgus cenu, kur tie, kas vāc monētas un kaut kādā mērā nodarbojās ar šo kolekcionēšanu, Kirova laika viens latiņš, kur rakstīts, ka tas ir 2006. Gada pasaules čempionāts, ap 30-35 eiro. Nu, tā kā tā. Nu, skaisti. Rīgas doma arī pasaules čempionāta sakarā arī ir patērējusi monētas. 83 dukāti, 83 tūkstoši dukātu ir nolikti uz galda, lai spikīs. Jums likās, es kaut kā pārteicos? Jā, ir tāds cilvēks, tāds tēls, kurš būs ieģērbts, respektīvi cilvēks uzvilks ēža kostīmu, skraidīs pa pilsētu. Bet tad vēl būs arī outdori, indori, nu, plakāti, droši vien kaut kādas uzlīmes, karodziņi. Tas viss izmaksās 83 tūkstoši. Rīgas doma ir atvēlējuši, lai spikīs varētu maisīties pa Rīgu, lai tiktu pamanīts un tamlīdzīgi. Varētu arī to arī pavaicāt, vai Balkrieviem ir lūgta atļauja, jo spikīju savulaik izdomāja, ēzi spikīju savulaik izdomāja gan Balkrievi, gan latviešu kopā. Nu labi, bet tas jau ir cits tās, jo atgādinu 2006. Gadā mums bija bebers. Beber tagad ir daudz, tas nav interesanti, ēža ir mazāk, nu tad būs interesantāk. Vārdu sakot, ēzis tiks izlikts pilsētā. Tad būs himna, monēta, ēzis, nebūs rock'n'roll. Kāpēc? Tādā nozīmē, ka Elsmirs Ļikins ir ļoti zolīdi jau iezīmējis savu pavasari, un ņemot vairāk, ka viņa ģimenē gaidāms pieaugums, viņš šaka, zin, več, es atvainojos, bet ir tā, ka nu, sievas atstāt viens nevar. Un ir jau tā, ka skrienot uz pasaules čempionātu, tev jāpat ir prātā, no kurienes tu nāc. Tu nāc tad ne tikai no valsts, tu nāc no konkrētas vidas, no ģimenes. Un ģimene ir iemācījusi dažas lietas, dažas vērtības. Šajā ziņā Elvis saka, man ar sievu jābūt ir kopā. Veču tā ir nopēna lieta. Tiem, kam nav tādas attiecības, tie došu nesapratīs, bet kopumā jau saprot. Un viņš nav pirmais, ja paskatāmies hokeja vēsturi. Arī Arturam Irbēm līdzīgi bija, ja nemaldos, 1996. Gads mums bija olimpiskais turnīrs, un arī tad viņa sieva atrodoties gaidībās, arī Arturs apstāvēja šo stāstu un teica, veču piedodiet, man ļoti svarīgi ir Latvijas izlases, bet ģimene, tomēr, tur ir visa sākums. Elvi, viss kārtībā neviens tev neko nepārmetīs, gan jau atstrādās savu stāstu tad, kad vajadzēs, un tad, kad pats arī tiks. Vārdsargi mums pietiek, mums ir labi vārdsargi, Slovākijas pārbaudes spēles to pierādīja, Kalniņš, Punenovs, Amerikā noteikti Kilnieks atskries tad, kad varēs atskriet kaudzēm. To pietiek. Tādas kvalitātes par to mēs vairs pat nepārdzīvojam un arī negaidām kaut kādas brīnumas, tāpēc, ka nu, mums ir katrs nākamais ir brīnums. Šajā sakarā es gribēju uzreiz teikt, arī Jānis Svors it kā būtu šajā sarakstā un noteikti ir kaut kur starp labāko piecnieka, varbūt labāko sešniekā vārdsargi. Tikai, nu, Rīgas Dinamo, nu, veči, ko tad jūs viņu pavasarī mocējāt? Jūs viņu mokat pavasarī stāstot, ka varēs, nu, teiksim tā, mums ir Latvijas izlases, piemēram, ātrās palīdzības klubs. Nu, pieņemsim, nu, tas ir tā kā bāzes klubs, būtu par skarbu teiks. Un jūs tā kā veicināt jaunu spēlētāju iesaistu un dodat viņam iespēju tamlīdzīgi. Nu, ko tad jūs viņu mocījāt, ka tagad jūs paziņojat, ka jums ir divi citi vārdsargi un jūs ņemat uz nākamo sezonu divus cits? Tas nav pārmetums tiem, kas komplektē komandu. Vienkārši, nu, kurā brīdī tas stāsts sāk izskatīties loģisks, ja jūs vari nodarbināt normāli, iespēlējot džeku pieaugušo hokejā KHL līmenī un pēkšņi, nu, tad, kad sāks nākamās sezonas komplektācija, divus džekus jūs paņemiet. Turklāt, kas ir ļoti interesanti, tad, kad jūs apmeklējat veikalu, ko jūs darat? Jūs paņemat kaut kādas produktus un samaksājat naudu. Nu, tas ir normāli. Rīgas Dinamo šo tagad ir nosaukuši par šādu lietu. Tad viņi nopirka, nu tā, nu, rupi runājot, bet tas ir konkrēti. Nopirka, samaksāja vienam klubam Čehijā par vārdsargu. Bet viņi nesaka, ka viņi samaksāja. Ko viņi saka? Apmaiņā pret naudas kompensāciju. Tātad, ja jūs iet šobrīd veikalā, tad jūs apmaiņā pret naudas kompensāciju varat nopirkt maizi, pienu, tamlīdzīgi. Rīgas Dinamo arī apmaiņā pret naudas kompensāciju dabūs vārdsargu. Nu, sakiet, kā ir. Mēs samaksājam kāpost. Čehi paprasīja, mēs iedevām naudu jau vajadzīgi. Bet tā kā tas izskatās ļoti nepiedienīgi, tāpēc, ka laikam nemaz tā īsti nevar ar to naudu tā pirkt un spēlēties, tad viņi saka, apmaiņā pret naudas kompensāciju. Tas nozīmē kaut kādu kompensāciju, un tad jūs samaināties uz robežu, muitošana, vispārējais un tam līdzīgi, nu labi, muļķības. Tātad, apmaiņā pret naudas kompensāciju jums nevajag obligāti palikt pekrāniem, jo raidījums ir bez naudas kompensācijas. Var sakot, izbaudēt. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk! Nē?
Jā, šeit.